Re, viss ēters ir te! Nu, ko, mēs pievēršamies kino jaunumiem, kino procesiem. Darba pilnas rokas šajās dienās ir režisorei Signei Birkovai, protams, arī aktieriem, jo režisori ķērusies klāt pie savas pirmās pilnmetrāžas spēlfilmas Lotus uzņemšanas. Par visu plašāk šorīt ar Signi Birko mēs arī apināsimies pie mums rīt panorāmā. Labrīt! Labrīt! Tiešām prieks, ka noteikti šajā saspringtajā radošajā laikā ir atrasts laiciņš atnākt šeit parunāt par filmu Lotus. Ko tad filma vēstīs un varbūt kas būs tā, kas ir iecerētā sižetiskā līnija filmā? Šis ir tāds ļoti dzīvi apliecinošs stāsts. Filma par to, kā atrast sevi, par to, kā realizēt sevi caur kreatīvu procesu. Tā būtu tāda caurvīja tēma, bet patiesībā tas ir tāds ļoti spraiks un piedzīvojumiem pilns stāsts par Vācu baltu aristokrātu grāfienu, kur Latvijā viņai ir sākotnējis kaut kāds tāds savs plāns, un tad notikumi iegrozās tā, ka viņai ir jāpārskata savu dzīvi, un viņa kļūst par mēmā kino, avangarda pionieru, var teikt, 1919. Gadā Latvijā. Vai tie ir reāli vēsturiski tēli vai vairāk piedomāti? Nē, tie stāsts ir pilnībā, var teikt, izdomāts stāsts, radīts stāsts, bet šajā filmā būs atsevišķi personāži, kuri ir vēsturiski. Piemēram Georgijs Gudžievs, mistiķis. Jūs minējāt mēmā kino, tātad elementi. Kas tur vēl par žanriem varbūt, vai žanru fragmentiem tajā filmā iecerēt? Jā. Šī filma, kā jau šobrīd pēdējos 20 gadus Eiropā kino ir izplatīta tendence, ir dažādi žanru savienojums. Filma, kurā nav viens izteikts žanrs, tad šī filma ir gan komēdija, gan drāma, tajā ir arī šausmu filma elementi, gan pasaku films elementi. Un šajā gadījumā ir arī filma filmā, kas ir mūķeņu filma, un tā ir ne tikai mūķeņu filma, bet tā ir tāda mūķeņu filma ar non-exploitation elementiem. Un daudz dažādi šajā filmā ir arī atsauci uz kino vēstures tādiem skaļiem vārdiem un šedevriem, kas ir radīti, tad šajā filmā ļoti daudz dažādi kino citāti. Un pats galvenais ļoti daudz spilgt aktieru darbi, un galvenajā lomā ir Eiropas kinozvaigne Severija Janušauskaite, un arī Latvijā iemīļotie aktieri Vils Daudziņš, Rēzija Kalniņa, Mātiņš Kalita, Jā, mēs arī redzam, ka vizuālais materiāls ir ļoti iespaidīgs no tā, ko jūs arī minējāt. Saprotam, kā ārkārtīgi daudzslāņains, protams, ir šis darbs. Mēs jau minējām, šī ir jūsu pirmā pilnmetrāžas filma. Kādas ir sajūtas un emocijas? Nu, vai viss iet pēc plāna? Nu, šī ir mana pirmā spēlfilma. Pirms diviem mēnešiem pirmizrāde bija manai pilnmetrāžas dokumentālajai filmai. Vai viss iet pēc plāna? Laikam jā, interesants jau arī ir kaut kādas tādas nobīdes un negaidīti elementi. Un katrs cilvēks, kurš ienāk filmā, kurš atnāk uz laukumu, ienes kaut ko no sevis, un tas ir tas, ko es sagaidu. Bet tas plāns, kad tad varēs redzēt uz lielajiem ekrāniem? Nu, filmu nākamgad mēs sāksim tikai tā garākā periodā filmēt. Tas nozīmē aiz nākamā gada sākums, es gribētu